Zini, ja? Tā, tu likies, tev strādā? Kur tev likies? Kur tev slikies? Kur tu nopēc? Pat no šeienes, tur sēdē. Kā slīņķis? Ok. Pa pirmo daļu ir kaut kas, kas palika neskaidrs varbūt, jās, par ripos faktoriem. Tur nākas, ka viss skaidrs. Un, prezentācija ir, ja nebūs apstīsies, ja kas man ir tos e-pasts, ielikšu... Ielikšu sarkam brimbuku e-pastu, tā nemastāvam, noskaidrums. Ok. Labais. Nu ko, šī ir saruna, kas ir tas sarunas skripts, kuras izmantoju jau, mēs tikko runājam, kad sarunas skripts mūsdienās ģenerēja tur chat GPT un kas tik, ko tik viņi nevar izdarīt. Bet nu, šis ir kaut kāds manas GPT, kas ir manis ģenerēts un es viņu izmantoju jau, man kāds, no pirmās dienas, kas strādāja pārdošanā. Tas nav Jānis? Tas nav manis izdomāts. Ir kaut kāds lietas, kuras mēs vienkārši esam pielikuši klāt. Svarīgi ar sarunē saprast to pašu struktūru. Katram produktam, kur jūs tirgosiet, noteikti arī būs savu struktūru, kur jūs varēsiet ielikt klāt, kas ir par produktu, par jautājumiem, bet šajā gadījumā par pašu struktūru. Tad pirmais, ko mēs sākam ar sarunu, mēs sarunu ievadam, lai mēs sarunu ievadītu, mums ir svarīgi viņu atvert. Un, lai mēs varētu atvert sarunu, mums jau dod jautājums, nevis labdien vai Kaspars, vai ir mirklis sarunai, bet labrīt, kā klājies? Labdien, kas noskaņojas? Jautājums, kas izraisa atbildi. Un normālā gadījumā, ja mēs zinām klientu, mēs sakam arī Kārli. Kurš mums bija Kārlis? Mums nav Kārlis, mums ir... Jā, Kārlis mums ir, bet šeit mums ir Jēkabs. Labdien, Jēkab! Kā labi tājās? Perfekt, viņš kūpēc. Tur uzreiz tā kā ievilktu to labi, jā? Jā, uzreiz. Man interesē, ka nevis kā vienkārši klājas, bet tas atslēgas vārds, tas, ka bieži vārds labi iekšā. Man interesē, ka tas, ka viņa labi klājas. Ja bieži vien cēku paprast, kā iet, nu, zini, tur viss tur nav, tur viss slikti un tur tā tālāk. Ok, svarīgas lietas, kuras ir, nu, labi, ja tas ir pilnīgi cilvēks, tad mēs varam pateikt arī čau. Bet svarīgas lietas, kuras jāievad, jo jāievar no paša sākuma, tad ir jūsu smaids, entuziasmas un acu kontakts. Ko tu nozīmē? Smaids? Nu, smaids ir vispār lūks uz jebkuru sarunu. Jūs varat bez smaida aizmirst, tad vispār tur nekad nekas nenotiek. Ja spieja tajā, kad būs tas čižiks, jau kas par reper, te būs tagad... Če, jā, ja viņš tagad būs te. Un tu gribi aiziet iepazīties ar to če, un pieeja viņu saka, čau, kā iet? Kas ir? Jā, nu, tas nekas nekas nevaldīgs, saka reizies. Čau, če, forši kādēt, čau, če. Čau, če. Jā. Smaids, entuziasmas, ne entuziasmas, es pārēc to salīdzinu, varbūt es, nu, nav tas piekalīgākais salīdzinājums, bet seks bez entuziasma ir darbs. Jā. Tajā brīdī, kad tu ieliec drusiņu iekšā, tur emocijas, kad tu ieliec iekšā drusiņu, tad tas viss kaut kā sāk izskatīties, jā. Un tieši tā parās ir arī pārdošanā, nu, tev var pārdot savus. Tur iet un stāsīt, kad man tur labs ir produkts, un būs tāda aplikācija, un tur, ja, nu, kaut kas tur būs, tad vēl tur dzējoļus varēsiet tur ielikt, un tā, un tas nav, nu, tur nesako ne tā. Un acu kontakts un balss tembrs. Balss tembram ir ļoti liela nozīme. Balss tembrs tajā brīdī, kad mēs runājam ar klientu, īpaši, ja tas ir pa telefonu, ir bijuši tādas sarunas, kas ir telemarketinga cilvēki, kad jūs runājat ar cilvēku, un jums ir patīkami viņu komunicēt. Ka viņš piezvan un tā balss tiek otrā pusē kaut lakstīgāli tur čivinu, un tur gribas viņu parunāties. Jā, bet ir arī balss tāda, ka tu zvani pa telefonu, tev kas, ko jau sāk to gruzī. Tu negribi neko runāt tādi. Tieši tā parās ir acu kontakts. Skatamies vienmēr cilvēkiem acīs. Kur skatās cilvēki viņu melo? Pa labi. Man taisa kaut kur pa labi skatās. Nē, kreisi skatoties. Iet kur, bet ne acīs. Nu, ja viņi arī pieņemsim, tā kur mēs varam iet paēst? Tā, uzreiz acis uz augšu. Pīpē? Nē. vienmēr skatāmies lejā, tāpēc mēs vienmēr klientu no cilvēkiem skatāmies acīs, tas rada uzticību, pārliecību, kādiem ir grūti skatīties acīs, nu skatīties kaut pa vidu, nestaties vienā otrā, tas ne arī tik nobiļ, tas neko nemainīs.
Bet labi, otrais solis sarunā ir izstāsts. Īsi kodolīgi pastāstam, kas mēs esam no kurienes. Sasveicinājāmies nevis labdien vai Jānis, labdien vai tur ir laiks sarunai, bet hei Jāni, kā klājās šodien? Labi, slikti vienalga, cilvēki atbild parasti tur visādas lietas. Otrajā solī mēs īsi kodolīgi iepazīstinām ar sevi. Un šis piemērs priekš, ko saka Ergo. Bet Kārli, šeit jums zvana Jānis no Ergo. Vienmēr ir jānosauc savus vārds. Kāpēc ir jānosauc savus vārds? Mans vārds ir likums, pēc būtības. Cilvēki neatcerēsies, kā jūs sauc. Pasaka Dievs, kurš atcerās kaut kādu tur čali, kurš tur zvanī. Tu būs tas čalis, kurš zvanī, ja čalis ar aplikāciju. Jūs būsiet tās meitenes no tā tur. Tā, neviens jūs neatcerēsies. Nu, tā kā pasaka Dievs. Un nav svarīgi, ka jūs atcerās un neatcerās. Otrā reize noteikti atcerēsies. Bet, ja jūs nepateiksiet, kā jūs sauc, jūs būsiet tās, tās bija tās nepieklējīgās, kas nestādījās priekšā. Kā līdz šeit jums zvana Jānis no Ergo, atcerieties, un tad jādod flashbacks, kādā sakarā mēs šim cilvēkam zvanam. Lai mēs nebūtu kāds, kas vienkārši krāpnieks, kas jums izkāps numuru un kaut kur zvana, tu mums jāiet, jo mēs šobrīd drīkstam zvanīt pēc GDPR noteikuma, mēs drīkstam zvanīt cilvēkiem, kuri mums ir atļauši, ka mēs ņem zvanam. Mēs nevaram šobrīd paņemt Tele 2 databāzi, nopiek un sāk zvanīt tur pārdot aplikāciju. Tas tur tev ilgi cietumā uzreiz. Tāpēc lietas nedrīkst darīt. Tāpēc cilvēki, kuram mēs zvanām, viņam pagājām jāiedod ir kaut kāds flashbacks, kur mēs to numuru esam dabūjuši. Vai viņš ir bijis tur rev pasākumā, un tagad viņam tur bija aplikācija. Nu, varbūt tās, ja viņš ir atļāvis zvanīt arī tādā jautājumā. Jā, bet tev ir jāspat no kurienes, un tas ir baigi svarīgi. Kaut gan mēs drīkstam zvanīt ikvienam, kuri informāciju mēs varam atrast publiski. Ja cilvēkam ir LinkedInā profilā, telefonu numurs, no vori, zvana augšā, kaut kā kartu pēc tirgu. Tur vispār nekāda aiztrašanos. Bet jādod šis te flashbacks. Kārli, zvani Jānis no Ergo, atceraties, bija tur es, bija pie jums ciemās Ventspilī, nu tāds tas fošais čals ar skutu gāvu, 4 stundas tur jūs norunē līdz nāvēja gandrīz. Atceraties? Mm-hmm. Jā, forši. Svarīgākais ir, kas zvana īsti kodolīgi un no kurienes mēs zvanam. Trešais, šis ir svarīgākais, ja mēs runājam, pa telefonu, tad šis ir trešais solis, ka mēs beidzot ķeramies klāt pie prezentācijas. Kas ir varbūt tās nepareizi? Man kaut ko... Es vienkārši internetu nomainīšu, mazliet izsūdzības. Ok, viss labi tagad? Tur ir moderātori. Čata moderātori. Bija kādreiz tāds čats, kur meitenes pa naktīm strādāja. Atceraties? Bija tāds čats, kur meitenes pa naktīm strādāja. Kur skanēja kaut mūzika. Televīzijā rādīja, viņas tur čats vēl dzīvē. Neatceraties, nesam tik veci. Tu domā, tādi vēl projām nav? Ir, jā. Varbūt tās, ja neesam. Nezinu, tās es neinteresēju. Neesam saskaņas, bet gan jau kur ir. Ok. Ko mēs darām tajā brīdī, ka mēs, tā ir pirmais solis, mēs sasveicinājāmies, otrais mēs pastāstījām, no kurienes un kāpēc mēs esam, tad trešais solis padošanāja pat prezentācija. Un prezentācijā nav, nu viens mums neiedos vienu konkrētu tekstu, kurš tur ir jānolas vai jāpasaka, bet ir konkrētas lietas, kuras pārdošanā ir svarīgas ievērot. Un pirmais tas, ka mēs vienmēr pārdodam divas cenas. Produktam vienmēr ir divas cenas. Aplikācija maksā 10, šodien viņa maksā 5. Ja? Nu, vai tur. Parasti viņi maksā tur, gadā maksā tur 100 eiro, šobrīd līdz mēneša beigām pasūtījot gadā viņi maksā tur 20 eiro. Vienmēr visiem produktiem jābūt ir divām cenām. Pasākuma biļetes maksā tur 40 eiro, pēc piekdienas viņas maksās 50 eiro. Nu, jūs gribat nopirkt, kur koncertu biļeti, ir viena summa, pēc tam ir nākamā summa. Un šīs te visas summas, augstākā, zemākā cena, viņi vienmēr cilvēkiem jānosās. Mēs vienmēr sākam pārdošanu no augstākās cenas un no dārgākā produktu. Cashbox šeit mikrofons, viņš maksā tur, mēs tur 300 eiro. Jā, viņš skanēja. Kā? 1000 eiro šeit maksā? Jo. Ko tu stāsti? Nu, tas ir kaut kā klāri, tie ir skondas. Tā kā šis tam kuru šeit? Visko redzi šeit ir sārnās. Labi, tad varētu drāks.
Viņš jau šeit ir mētājums, bet negribas viņu sapmēst. Ok. Sākam augstākās cenas. Cenēm katram produktu vienmēr ir divas cenas. Kečups šodien maksā tur 5 eiro, nu parasti viņš maksā tur 7 eiro. 2 līdz 3 piedāvājumi. Jā, nu teikā nu, tur B, viens maksā tur teikā nu, tur 5 eiro, otru teikā maksā tur 10 eiro, trešā teikā maksā 50 eiro. Cilvēks uzreiz pieņem lēmumu, kas viņam nav vajadzīgs, viņš izvēlās no viens vai no otras teikams. Nebaidamies atkārtoties, to jūs redzēs ar nākamā solī, to runāsim, uzsveram iegūmus. Vai tu, ja tā viena tēja maksā tur 5 eiro, otru maksā 10, cena nav mutēcošais faktors. 10 nav lēti vai dārgi, 5 nav lēti vai dārgi. Vienkārši 5 eiro šeit tiešā būs tas, ka šī teikana tikai stāv, pa 10 eiro viņi tomēr arī sildu ūdeni. Jā, nu, ok. Es nepērku dārgāk, bet es pērku tās vajadzības, ko man tā teikana atrasina. Ja. Daudz maz, lēts, dārgs, smuks, nesmuks ir relatīvas lietas. Tas nevar. Garš īs, ja, tas tāds, mēs nevaram mērīt, galvenais neko nemērīt par savām kurtēm. Īpaši mēs runājam par produktu, kuru mēs pārvaram uzņēmumiem, un tas produkts ir lielam uzņēmumiem, kas var maksāt naudu. Nevajag darīt, ka viņam slaukt piķi, nu tā kā reāli viņam ir nauda, un tas jūs uzņēmums to naudu paņemt jau savā kabatā. Nevajag no maziem uzņēmumiem, nu no manī mēs lauciet, nu es esmu lēmums tur pirmo iedodiet, nu tas ir bez maksas. Bet no lielam uzņēmumiem nekautējoties vispār, jo es masturies, kā viņi tērē piķi, Tas ir vienkārši nenormāli. Nu, bet paņemšu piemēram, ko es teicu, pats Čams tur strādā uzņēmumā, kas nodarbojās ar ātrēm kredītiem. Nu, viņiem iet projām darbinieki, jo vairs nav šokolādes saldiem vartskapiem, bet ir tikai piena saldiem vartskapiem. Jo viņiem ir nu, virtuve, kur ir sākot no putrām, tur dzērieniem, nu viss, restu, tev, viss ir, ko tu gribi ēst, tur augļi, tur viss kaut kas tāds. Un tur cilvēki ir projām, ka mēs to šokolādes saldējam tikai baltais, viss tur īgas strādājam. Nu, vēst. Vispār safārējušies tur pilnīgi kosmosu lietas. Ok, un atvērta jautājuma, mutinām uz dialogu. Pārdošanā šis brīdis, kad mēs uzdodam atvērtos jautājumus. Kas ir atvērta jautājuma? Atvērta jautājuma viss ir, ko jūs domājat, kam tas būtu nepieciešams, kādā veidā, kā būtu, ja... Kāds ir jūsu viedoklis par šo un to, un tur kāpēc, un tā. Vest ir visi vēdi jautājumi, kur jums dod to, ka cilvēks šobrīd sāks kaut ko pļurcē. Jo pirmais ir diezgan lielākā ložmetēja. Sveiks kāda, kāda klājās, labi slikti, tur ir augi. Mans vārts Jānis, esmu kompānijas tur no Ventspils augstskolas, šeit mēs darām to un to, šeit ir atcerpies, izstāst tur kāds vēst no kuriems. Un tad šeit šis ir brīdis, kad tu sāks uzdot jautājumus. Kāds tev vispār iedoklis par augstāko izglītību? Es taču domāju, kur studēt, vai ne? Kaut ko es domāju, es jau skatījies, kādas vietas? Es jau visus izskatīju. Ok, forši. Kurā es tādā biju? Nu, Martiņdienas gribi ir ļoti labi visā. Perfekt brīdī. Ļaujam, šajā brīdī es atnesu arī varbūt tās kaut kādu virzienu, kurā to liktos aizstoši, interesanti strādāt. Mācīties. Nā, es iešu par sēdējā. Par to maksā. Ļaujam, bet cilvēks vienkārši pasakā, kāpēc savu tieši tas? Nu, mēs jau dzimtām ilgas sēdējās sēdējās. Ļaujam, lai cilvēki papļāpā. Viņiem cilvēkiem gribas runāt. Viņiem patīk runāt. Ļaujam viņiem runāt. Nesam bija filmas, vienkārši tik ilgi nevar atcerēties, no kuras filmas tas ir. Bet tas bija no neiznīcinājumiem trīs. Tur ir fantastiskākais teicējums vienā vietā. Tur ir prasatēšu filmu, lai šķiet nebūs trīs. Tur ir Antonio Banderas tajā daļā. Antonija Banderas viņam lomi tā, ka viņš visu laiku mūt, nu tā kā visu laiku mūt, visu laiku vārās, tur runā un tur visu laiku. Un tur viņam vienā brīdī ir frāze, ja es tevi nevarēšu nošaut, es tevi norunāšu līdz nāvēju. Un pārdošanas mērķis nav cilvēku norunāt līdz nāvēju, mums nav tikai jāvārās. Pārdošana ir dialogs. Un kas var būt pieņems, tad, kad es gribu tiepazīties ar meiteni, kas var būt sliktāk, kā čālis
kurš visu laiku vārās, pareizi. Es tur šitāds, es tur tāds, man tur tā, es tur vismāk vēl bija tā, un man tur šitā, es tur citu, man tā, man tā, man tā pagājā, man tā bija, tu vispār nezinu šo, kas tikai iztāstīja par to. Ok, tur ir, kā tas sauc, sarknēs karoks, ne? Jā. Jā. Padošana dialogs. A, kā tev, ko tu dari? A, jā? Wow, šis ir poši. A, ko tu dari? A, nekad nebija dzirdies. Ļauj, lai es parunājos. Viņā tas patīk, lai es tev jā, es tev vēl puķītas lasu, tas pirma aizziņas un tur. A, jā, no kāda puķītē? Ļaujam, lāk, tieši tāpatās arī klientam. Ļaujam, lai viņi runā, ļaujam, bet šajā brīdī mēs ļaujam viņu runāt. Un tad sako pēc prezentācijas, mēs sāksim pastāstījuši, ko tas mūsu produkts dara, cik viņš tur maksā, kā, kas tas viss notiek un tā tālāk. Un tad cilvēks saka, nē, man jūs produkts nekad nav vajadzīs. Normāla atbilde. Un tieši tikai vienīgi tagad beidzot sākās pārdošana. Jo līdz tam, tad bija mārketings. Mūsu produkts ir tās, redzēt, viņš tur zils zaļš, ir šāds ir zils. Zilēs tur ir labāks, jo viņš tur, es tur ir, no kāds viņš tur ir kantains. Dzeltenais ir apaļš, un tas sarpinās ir tāds, viens maksā tik, otrs tik, trešais tik. Tie tur dara tās nocies, tā ir prezentēšana, tas ir mārketings. Šeit cilvēks saka, jā, Jēkab, wow, tas viss izklausījās super foršot stāstīt, es nebiju dzirdējis tādu prezentāciju, bet man neko nevajag. Paldies, ka atnāci. Un tikai tagad sākās pārdošana. Un šis ir ceturtais solis, un tas ir darījies lēkšana. Darījies lēkšana mēs sākam ar divām lietām. Tātad pirmais ir spēki jautājumi, otrais ir darījies lēkšanas aplis. Ko tie nozīmē? Darījies lēkšanas aplis ir... Sēcīgas lietas pēc kādas, kuras mums ir jādara, lai mēs varētu cilvēkiem pārnūt. Kā tas izskatās fiziski dzīvē? Tātad pirmais, ko mēs darām, darījies lēkšanas aplī, mēs cilvēkiem uzdodam spēka jautājumus. Kas ir spēka jautājums? To redzēsiet. Čuk. Tātad, spēka jautājums. Kas ir spēka jautājums? Spēka jautājums ir jautājums, kuru mēs uzdodam un zinām, ka cilvēks mums teiks jā. Tev ir ģimene, tev ir bērni. Kurā situācijā? Jums taču ir ģimene, ne? Jā. Nevis, tev taču ir ģimene, bet jums taču ir bērni, ne? Jā. Spēki jautājums nozīmē, mēs uzdodam jautājumu pozitīvā veidā, kur mēs zinām, ka cilvēku uzdos, jā, pieņemsim. Meitenes, jums taču patīk labi izskatīties, vai ne? Jā. Jā, jūs taču jūs gribat vairāk pelnīgi nākotnē, vai ne? Jā. Jūs gribat veiksmīgi pabeigšot skolu, vai ne? Jā. Ei, come on. Te nav jautājumi. Vai tu gribi būt veiksmīgs? Nu jā, es varētu būt veiksmīgs, bet tu vēlē. Nē, tikai varu jā vai ne. Spēki jautājums ir, viņš sākās vienmēr jūs taču plus ir jautājums, un beigās ir apsiprinājums, un tas beigas apsiprinājums ir šāds, kur ir Jedi Mind Trick. Nē, stādēši visu stāros? Jo. Nē. Jā. Nē, stādēši vienu daļu? Nē. Ok, tieks redzēši stāros forš filmu. Es laikam neesmu stāros pauzes, jau vecāks. Bet ne, bija jaunāks. Jo stāros vispār, man kāds ir jau... Es nezinu, kad uzņemtas pirmās daļas. Pēc manas dzimšanas noteikti. Vispār. 80. Kurē? 80. 80. 80. Varētu būt. Nu, jā, es tur gandrīz 90. Bet tas tikai reāli. Bet ko nozīmē galvas mājā? Skaties. Piekrīt, tu taču piekrītīsi, ka tas, ko es stāstu, varētu tev nodarīt nākotnē, vai ne? Jā. Viņi kratu galvu. Vai ne? Tas strādā, vai ne? Viņam pat nevajag teikt, jā, viņš... Tīri psiholoģiski ir grūti, ja tu esi saņēmis, nē, visu laiku cilvēks, neko negribu, neko nevajag. Ir grūti panākt, lai cilvēks tu teikti jā. Un viņš tā parās arī uz otru pusi. Ja tu sāki daudz jā un liec cilvēkiem piekrist, viņš lai krāta galvu un viņš tev turpina krāta. Bulgārija ir vienīgā valsts pasaulē, kur šādi ir jā, šādi ir nē. Visā pārējā pasaulē šādi ir jā. Tas, kas... Piekrīt, ka nē, jā. Mēs esam piekrītumi, ka tas ir nē. Tas ir jā.
kāds galvas mežas. No ārsta, tad ārsts, ārsts skan gan kā ārsts, ja? Tā kā, kā ārsts. Ārsts, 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 ārsts. Ok, kamēr šās galvas mājās galvas lai ir nepieciešams, tāpēc, ka mums vajadzīgs saņemt pārdošanā to, ka cilvēks mums piekrīt. Un bieži vien cilvēki ir parakst link, lai teikt, jā, nē, viņi krāt tikai. Un tad jau visai ir grīstu. Bet, nu, piņas, jūs taču redzat, cik tas ir izdevīgi, vai ne? Tās taču izklausās vērtīgi, vai ne? Tātad jautājums un apsiprinājums. Jūs taču izmantojat, lietojat, vai ne? Nezinu, jums taču ir svarīgi tas un tas un tas, vai ne? Jūs taču rūpēties pār to un to un to, vai ne? Jautājumi, kur cilvēks atbild vienkārši jā vai ne. Piņasim, ja tu uzdod jautājumu, vai jūs gribētu tur izskatīties vēl labāk? Nē, negribētu, visu tos pietiekam labi, vai jā, gribētu, tā, to cilvēkam iespējas domāt par to visu. Savukārt, ja tu uzdod nekā spēka jautājumu, tur nav vispār nekādu jautājumu par domāšanu, tas vienkārši tā kā punkts uz i. Tāpēc sākot daļinslēšanas aplamēs šajā brīdī, tikai mēs esam nuprezentējuši, ņemsim piemēr tev aplikāciju. Mēs uzdodam pirmos klausotošos jautājumus par pašu produktu, kā pieņemsim. Bet jūs taču noteikti veidojat kaut kādas sārakstus, pirms dodaties uz veikalu, kādreiz iepirkties, vai ne? Okay. Jūs taču to darat arī mobilā lietotnē, vai ne? Jā. Uz lapiņu samār to darat. Jā. Perfekt, ok. Bet jau kurā gadījumā jūs taču viņus gatavojat, vai ne? Jā. Un piekritīsiet, ka tas ir ērti, ka jūs varat viņus tur kaut kā izsītrot, pasītrot un vismaz redzēt viņus, vai ne? Jā. Ok. Ja pēc šādiem jautājumiem cilvēks man pasaka, nē, es neveidoju sārakstus, mans nav aktuāls, nekad neiepērkos, un pa lielam tā aplikācija viņam ir nebija, nu, nav nepieciešama. Tādā brīdī, ja cilvēks saka, negribu, nevajag, neko nelietoju, nav nepieciešams, viskārtībā vienmēr, no jebkura klienta, vienmēr atudēmies uz pozitīvas notas. Ok, tu nelieto, fuck you, man, viņš tim makšer, un lai es tev vairāk neredzu. Brīnišķīgi. Par šādu atklādus veicienu ar klientu, tu var aizmirst viņu, viņa draugus, viņa apkārtējo komunu, visu, ka tu kādreiz viņiem varētu aprunāties. Ko viņš izdarīs? Pirmais, ko tu aizies projām, viņš uzrakstīs internetā. Tas Lisīs no Ventspils augstskolas, viņš ir tur idiots, tās un tās sūdzīs .lrc. Ah, jā, nu to visu uzņēmumu saņēmis plus kārtējā zvaigznīti, lai varētu būt veiksmīgs. Bet savukārt, ja tu viņu atturīsies pozitīvs nots, jākam bez satraukuma izkārtībā. Es saprotu, šobrīd tas produkts nopriekš jums, bet nekas, ja kā arī dzīvē plāni mainās, noteikti jūs zini, kur mūs atrast. Paldies, bija prieks jums aprunāties. Vienmēr uz pozitīvas nots, jā, vienmēr. Īpaši tiem produktiem, kas ir jūsu, kas nav masu produkts, jā, kur, pieņemsim, ir, nezinu, aģentūras vai mārketinga daļas, kurām jūs runājat, tad jūs nevarat viņam sakašķēties. Īpaši, ja tas ir, pieņemsim, Ventspilī. Ventspilī šeit ir 97 uzņēmumi, kuriem jūs produkts varētu būt, varētu, nespieņemsim, vajadzēt, no, ja jūs pusi sačakarējat uz tikai to, ko jūs nesaprotat. Neviens cits bez mums neko tā nedarīs. Viss, kas būs citiem, jūs ir lāsts virsū un nekas labs tur nesanāks. Ok, nu, bez tā, ka jūs apmētās tomātiem un olēm, no jums nekad neviens nepirks nekādu produktu pakalpojumu. Pat, ja te cilvēki, redzēt, tie darbinieki aizies, ka arī strādāt citur, un tam uzņēmumam vajadzēs jūsu produktu, pie labas nots gadījuma viņi ar jums iespējas sazināsies. Ja jūs izdarīsiet, uzmetīsiet krustu, es jūs svītoju no savu sarakstu, tad nekas labs nenotiks. Ja viņš paliek potenciāli šābīgs un viņš sāka, hei, bet taču iepērcies, vai ne? Jēkab, uz veiklā kaut ko dēj, vai ne? Nu, šeit tad aizēj, jā. Ar sarakstiņu bez? Jā, drādzim visu tā. Drādzim brīnišķīgi. Tu esi vienkārši tas, kurš maksā un drādzim. Jā, es tāds. Perfekt. Viņš paliek potenciāli šābīgs un šo te. Ospēlē. Nē, okay. Jā, ko mēs darām, mēs viņu reimpulsējam. Ko mēs reimpulsējam? Mēs izmantojam četras lietas. Tad mums ir piecas atkārtojumies, pasārtīšu kāds izskatās. Japāņu metoda, bomba, parādīšu. Tad mums ir vizualizējumi, reakcijām un argumentējumi. Ko nozīmē Japāņu metoda? Ko dar Japāņu pasaulē? Klusē. Māja galva. Tieši tā. Šajā brīdī Japāņu metodu mēs izmantojam tad, kad cilvēki mums iedod kaut kādu argumentu. Un iedod, pieņemsim, argumentu par savu aplikāciju. Pieņemsim, saku, hei, poša aplikācija būtu priekš jums, vai ne?
zinu, vispār, kā man jau ir tāda 300 un vēl draudzinē, tad ir aiti un kaķis arī, un tāpēc kā man jau laiks. Jā. Man no darmās arguments. Tas, kas ir nepareizi darīt, šajā gadījumā sāku vēstrāt, nē, nu kā tu nesaproti, jā, tur viss tajā brīdī mēs sakam tur nē, vai tu kaut ko nesaproti, kāds ir klientam tikai pareizi, tu kaut ko nesaproti, kā tu kas esi muļķis kaut kāds vai kas? Tur uzreiz ir bēngi. Japāņu metodi vienmēr, nozīmē piekrist un argumentēt, un tas izstāst šādi. Tātad ego, katram cilvēkam ir ego, un sava pēkšņa ego aizstāvēšana mums vienmēr radīs konfliktu. Tas ir tāpēc, ka vēl strīdās pie viņas vīrietas un sievieti, nezinu, tur strīd kādreiz ģimenei. Sievietei savas ego, tagad būs šāri, vīrietim savas ego, tagad būs šāri, un to viņi tur sāk savā starpā kaut ko čakarēties. Piemēram, jūs skatāties sievu vīru, skatās Latvijas izlases spēli, Bertāns met pēdējo metienu pret Vāciju, kur neielika, un sievu pēkšu saka, mīļais, iznesēs mīskasti. Četsāvīgi vārdi, ja labāties nedrīkst, tad nav ko teikt ar tās situācijas tālāk. Nu, tā tad, ja, nu kā var eskalēt ar situāciju? Tā tad, ja ir situācija tāda, ka ko tu nesaproti, tu tur vēl ko varas dzīvnieku vārdos viņu nosauc, tur šitādi un tādi, tur mēs tur pat tā tālāk brīnišķīgi. Nu, es ticamāk, nākamajā dienā ir laulības šķiršana un neviem katrs savu soli. Vai arī dzīvēm atsevišķās mājās vai kaut ko, tāpēc, ka ir reāli kašķis. Nu, katrā gadījumā uz divām tu būtu. Nu, jā, jo sievas, ticamāk, neguļas divām. Ko nozīmē Japāņu metodu? Tātad mēs piekrītam un argumentējam. Viss kārtībā iznesīšu. Piekrītu. Atrisinājā visu situāciju. Bet tam stāk nosīt šo spēli līdz galam, ok? Viss, problēma atrisināt. Miskas tiks iznesta, bet tad, kad biksies spēle. Japāņu metodu nozīmē piekrist, bet vārds nodzēš visu, kas pirms tam ir bijis. Tā kā visu, ko tas cilvēkam piekrits, iedodiet vienkārši, nu, paņemsim kaut tā, ka, nesam tur, tipisko piemēru, mobilais operators. Jūs negribat mainīt, es pieņemsu šobrīd, jums mēģinu pārdot, kādam ir bite? Jā, tikko pārgāju. Tieši tā. Es gribētu teikt, iedomājieties, ka es tagad arī jums mēģināt pārdot biti. Noteikti visi jūs argumenti, ko jūs tur mērķi tārā. Cāksim to, ka jūs tur šiem pateiksiet rupi. Sūc, jā, tur internets neiet, tur tā tālāk, tā tālāk, tā tālāk. Tā. Ja es kā konsultants šobrīd saku, nē, tu neko nesaproti. Mums tā ir 5G, 7G, miljonas G. Viss tur, viss beidzās. Japāņu metodu nozīmē. Es jūs saprotu bāžām, iespējams varētu būt arī pamats, bet kopš tur dod kaut kādu racionālu, kaut kādu izskaidrojumu. Un tu, ja tagad klausies to racionālo skaidrojumu, jo viss tas, kad es tev piekritu, un tas, ka tu tur argumentēji, ka tev kaut kas nepatīk, tas jau viss ir izdzēsts. Ja vārds ir bet visu nolīdzina. Es tev negribu pirkt, jo pārāk dārgi. Es tev pilnīgi piekritu, tev ir taisnība. Bet tu piekritīsi, ka labāk ir maksāt drusiņ dārgāk, bet par kvalitatīvu produktu, nekā četreiz par lētu produktu, kur tu vienmēr pārmaksās un tu vienmēr spļaudīsies to, ka viss tu tomēr dzīvē ir slikti. Piekritīs, vai ne? Nu, tā vienmēr. Man neteikt vienkārši, bet tad, kad man bija sales apmācība L&T, bet vietā mēs teicām tajā pašā laikā. Jā, mēs esam saprot tajā pašā laikā, jums ir tas. Tur pretī, nu, jā. Tur viss. Viņi nozēšu vienkārši visu, kam tu esi tā kā piekrits, bet nozēšu, un tad šeit vajadzīgs ir vai nu kāds fakts vai arguments vai spēki jautājumi, kas apsiprina to teikumu. Ir tās energizers, kur spēlē tā, iet stāsts un tu saki jā, un mēs kā kaut kādā cels cilvēki, ko tās komandēs tā dara. Saka kaut ko, otrs atbild jā, un tad atkal nākamais jā, un ģipa piekaši un arguments. Jā, nu, es to un tas, ko tu teici, tas skan labāk, tas unitātiskā papildinājums tur. Jānis un Pēters tur, Motis un Kodraciklis, tas unitā kā papildinājums, bet ir tā kā nodzēš. Bet, ja tev, nu, tas ir arī kurš vārds, kuram labāk patīk, tev patīk vieglāk izrunāt un, ja tu redzi, tas jau strādā, tad jā, bet nu, tā doma, ka tu no sākuma cilvēkam piekrīt,
Tad tu to nodzēs, tad iemosiem argumentu, un tas vienmēr strādā. Un tu vienmēr no jebkuriem strīdiem, ja arī privātajā dzīvē, tur, kad es, kur nezinu, tur kaut ko, ko tu tur esi aizmirs, mēs šatad aizmirs bērns izņemt no dārziņa ārā. Tu esi tur kaut kā aizmirs, tur bērni izņemt no dārziņa tā tā. Un tad, ja zin kā, tur varētu sākt, nu kā, nu es esi tur, zin, tur aizņemts, tur man kas tad tā. Vienlāk ir, es kārtībā vainīgs, izņemšu. Viss tur viss beidzās, kašķis tur, nekas tur nav, vispār nav nekāda problēma. Ar klientiem ir tieši tā patās, ja mēs viņam sākam argumentu, tas viss beigsies slikti, tur būs kašķis un mēs tur nevaram, tur ko tu nesaprot, kāda bita tur nav, bita tur, mēs esam labākie, mums tur pasies, tur kaut kāds tur, tagad mums tur visi darbinieki uz Antāliju brauks, kur mēs esam lasīt, tā, tev kā klientam svarīgi tas ir, pilnīgi pie kā es tas ir. Ok, tāpēc šajā gadījumā tur ir pirmie spēki jautājumi par pašu produktu, nokvalificējumu, viņš to izmanto, bet viņš saka, jā, bet zinām, tad aplikācija vispār nav vajadzīga. Es tev saprotu, ja paņem metodu. Ja man pēkšņi tagad kāds liktu telefonā lejupielādēt dodu aplikāciju, nu nā, man tur vietas, man kaut kas jādzieš ārā. Bet iedomājies no otras puses, ielādējot šo aplikāciju, tu vismaz 3-4 varēsi izdzēst ārā. Nu tas taču ir forši pareizi. Atkārtojamies. Atkārtojas nozīmē, kā jau es jums teicu, kā jau es jums teicu, kā jau dāmas es jums skaidroju, tas mūsu hakatons, kā jau es jums teicu, kā jau mēs runājam, cilvēki vienreiz viņam neaiziet. Vienreiz tā kā, nu, paņemsim piemēru dāmas, šobrīd nāk vasara, domāju, nevar izlīgas galam izdomāt, likt R18-255-25 vai R19-245-25, ko labāk? Okay. Tas ir tikai automašīna riepas izmēri. Kā jūs šo nezinu? Un mēs pieņemsim tādu savu ķīmisko formulu klientam pateicām un ceram, ka viņš to sapratīs. Veči es īsti nevaru izdomāt. Tagad ieš pie manikīra, domāju, vēl likt akrilu vai gēlu. Ko es man ieteiktu? Gēliši. Bet man pēc domāju, pa gēlu lāk labāk. Nes gēliši, bet pa gēlu lāk. Tajā brīdī, ka mums liekas pašsaprotam informācija, nu, pieņemsim, jūs gadījumā tie informācijas salīdzinoši komplikumi, man liekas salīdzinoši tāda neuzreiz, nu, es no līdz galam uzreiz neuztvēru, tur jāpaskaidro kaut kādas nianses, tur lietas ar tālāk. Un ja mēs viņus paskaidrojam tajos kaut kādos, varbūt tehniskajos vārdos klientam, un tu viņam ir tāds iestājās, ziniet, ir tā animācija, kad ir mērķīts ar plaukstņām, viņa smadzējās vienkārši šobrīd šitā fenotīva, un viņš vienkārši nesprat, tāpēc normāls vārds, kā jau es jums teicu, dāmas, tad riepa izmēra R19 vai R18, tas ir diametrs, lielāk viss, nu, smukāk izstās, ja? Un tas riepa platums, mēs varam liktu platāk, šaurāks, kāds labāk, runājam vārdos, kuros viņi saprot, lielāki diski, mazāki diski, kāda labāk mums būtu, lielāki, mazāki? Lielāk, pareizi, ar riepas platāks, ir šaurāks, un no tālā viņas to kā izstās, kā baloni, jeb tāds vairāk tāds stilīgāks kā formulām. Lielāk baloni, perfekt, viss. Mēs parunājam valodā, kurā viņi saprot. Lielāks, mazāks, tā ir šitā, jau saprot. Tu nosauc viņām R18, R19, 225, 245, 225. Ok. Vizualizējām. Tu spēji iedomāties? Forš vārds, ja? Iedomājies. Tu iedomājies to ērtumu aplikācijai, tev nav vajadzīgs vairs tā, tu vienkārši ir viena. Bet cik tas ir krūti pareizi? Iedomājies, jūs iedomājieties to, nu, kad jūs runājat par savu produktu, to konferenci, kura tur, nu, tur spējat iedomāties? Ļaujiet cilvēkam nedaudz palidot to. Tajā brīdī, ka mēs runājam par mūsu produktu, liekam klāt to vieglumu, ko tas produkts var kaut ko atrisināt. Un laižam caur vārdiem, jūs iedomājaties? Un tu saka, es iedomājos, tas vienmēr strādā. Tavs biznesis bija potenciālais kāds? Kurš no visiem? Nu, no viens no trījiem. Viens bija filmēt, viens bija video. Filmēt. Tu iedomājies video, kurā tu varētu redzēt labākās
pārējās animācijas, visu, ko vienkārši pat tu sapņos, varbūt tās esi redzējis. Vienā tavā vidikā. Tas viņš būtu labi, vai ne? Piekritējis pārstiem katiem. Lielais, kas tev piekrīt. Tas ir labākais, kas var būt. Tas ir vislabākais, kas ir brīdumājis, ka tos visu laiku kopā tu tuk, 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 tuk. Tu vienmēr, cik forši tas viss izskrīsies? Labi, ne? Ar tādu veidu, jā. Jā. Okay. Rēķinām. Nu tā, tad skaties. Ja ir kaut kāda lāpiņa kaut kur, tad tur 10 eiro nosvitrojam, 5 eiro. Ja, viņš maksāja tur aplikāciju 10 eiro gadā, 5 eiro. Nozīmē, ka 5 eiro parādam cilvēkam kaut iegūmu, kas ir tas, ko viņš tur iegūst ar mēnesī, gadā, vēl kaut kur. Paņēs, nezinu, tur trīs aplikācijas, tur viss nos, tur būs tikai viena aplikācija. Vizualizēt, īpaši, ja, mēs, ja mums ir iespēja prezentēt klientam klātienē, viss, kas ir iegūstams, pieņems, tur trīs, nosvītrojam viens, 10 eiro gada, tie būs tur 120, 10 eiro mēnesī, tie gadā būs 120 eiro, bet, ja tu pēc 150 tagad, līdz mēnesi beigam, tie tikai 5 eiro reiz 12, Nozumē, ka tas ir vienkārši uz pusē nost, tev būs tikai 60 eiro. Tas iegums tev ir 60 eiro. Bam. Rādam to, rādam to, rādam to, augstākā zemākā cenā, tā parādam to. Šis reāli strādā. Un tas, ka šobrīd pārdodās, kad nevis tas, ka tu maksā tur 5 vai 10 eiro mēnesī, bet tev ir 60 eiro iegums. Šis ir tas, kas šobrīd, ko cilvēks pērk 60 eiro, viņš reāli. Nu, es ietaupīšu 60 eiro. Sieviešu loģika, ja? Šī bija sieviešu matemātika. Rumāri! Nu bija tas kaut kāds. Es ienāpīju 200 eiro kādu nopirku. Koncert bija jāc janvārī, bet es braukšu septembrī, un septembrī jau koncerts tu brīvi. Jā, tieši tā. Un tas, nu, bet šis ir tas pats. Bija savādāk, bet strādā. Un mums jābūt ir mūsu produktu argumentiem. Ja mums nav iemesli, kāpēc cilvēkiem vai uzņēmumiem vajadzīgs mūsu produkts, tad kā mēs, ja viņš neko nerisina, neko nedod, nav nekāda vērtība, tad ko mēs, priekš kam tāds produkts, ko viņš dod. Šiem tev jābūt, nu tādiem, nu kādiem desmit jābūt, tā kā es reizi varu izšaut, viņš tad būs tas un tas, būs tas un tas, mēs labāk par to un to. Konkurenti, nu, loģiski par konkurentiem mēs neko sliktu nesakām, bet mums jāzina, ar ko mēs esam spēcīgāk par konkurentiem, un ja mēs zinām, ka klients viņi salīdzinās, tad tie argumenti bieži vien ir balstīti tieši uz, lai mēs būtu spēcīgāk par konkurentiem. Pēc šī te, ko mēs darām, mēs uzdodam otro spēku jautājumus, tas taču izklausās tomēr izdevīgi, vai ne? Nu, pēc tā, ka tur bija tās ir trīs aplikācijas, viss izdzēršana tā, tas izklausās forši, vai ne? Jā, tu droši drīkst teikt? Nē, es teiktu. Nē, ok, es tā pilnīgi saprotu, bet tas iepirkties tomēr nu, turpinās tāpatās, vai ne? Nu, nu, kaut kas ies, un tu brauc iepirkties reizi mēnesī, katru dienu, jau katru nedēļu, kā tu iepircies? Es jau daudz. Ok, bet draudzi nepārkās, ja? Draudzi, jā, viņi visi izdomā, ja viņi vajag ar maisiņu panesties esmu. Tieši tā. Bet piekatīs, ka lai tev nepazūst kaut kāds pifčiks, neaizmirst kaut kādu sīriņu, nopirkt vēl kaut ko, nu, tu taču gribētu pārliecināts vienmēr, ka tavu draudzene nopērk arī to, ko tu gribi, nevis tikai tur smāža šāda, tur tāda, bet arī, nu, ka tev būtu arī pilns ledskaps, ko ēst, vai ne? Tas būtu svarīgi. Un lai to nepazaudētu vispār, lai to neplēst garām, tas būtu labi, vai ne? Nu, jā, bet... Es tev pilnīgi sapratu, vecīt, man bija tieši tā pati situācija. Pirms mēs sākām šo aplikāciju taisīt, man bija tā, ka sieva laimīga, nekā tur bija vīrs pelna, sieva laimīga, vai kaut kādā sieva skaista, vīrs laimīgs, vai kaut kas tamlīdzīgs. Nozīmē, ka nu, sieva vienmēr redz veikalu, viņa jāpēr, kur man radās problēma, kāpēc mēs par šo aplikāciju taisījām. Vienmēr kaut kas nav. Atnāk mājas ir maize, bļāvēc nav pastēta. Atnāk otrā dienā mājas ir pastēta, nav maizes. Nu, tev ir kāds bijis tāda situācija, ka ir kaut kas tāds, ko tu toču gribēji, kaut ko sievai paprasīja, bet beigās viņa neatnes tev neko. Nu, to, ko tu gribēji. Ir tā gadījies? Nu, jā. Bet piekartīs, ka tu vairs negribi būt tādā situācijā. Gribi vienkārši, nu kā, tas, kas iet uz veikalu, tas ir nopērk to, kas sarakstā, vai ne? Loģiski. Tāpēc es saku, šī aplikācija ir tās, kas tev ir nepieciešams. Piekartīs, vai ne? Zin, ko tad jā, tā sieva, tad es tevi. Es tev saprotu, bet šobrīd izstās, ka ģimenei noteicies ir sieva, nevis vīrs. Tagad atvins numuru.
Nav, un šis te aklis, viņš nekad nebeidzās. Kamēr cilvēks vienkārši pasaka, jā, nav argumentu, nav. Vai Japāņu metodu, vai spēku jautājumu, mēs vienmēr sarunu turpin, vienmēr. Līdz, kamēr cilvēks pasaka, jā. Un tur nav. Un, ja mēs skatāmies, ja mums jāzina vienkārši savu produktu, savu pakalpojumu, tur mēs vienkārši laižam viņu tur, cik ilgi vienkārši gribam. Un piekties solis mums ir pārprasīšana. Tā ir, ka es esmu pārdevis to aplikāciju. Tieši tā, 10 eiro mēnesī. Labi, 5 eiro mēnesī. Nu, vienam. Pie pārprasīšanas tagad sako, kā, nu viņš jau kurā gadījumā jau ir pircējis. Viņš tērē šobrīd nav. Viņš ir iztērējis savus 5 eiro, viņš viņus tā kā tērē. Mēs viņu iepazīstam ar nākamo darījumu. Klausies, tu par savus ietekļu daudz stāstīt, piedod manu neprofesionalitāti. Mēs esam aizmirst, mums ir ģimenes kombo. Aplikācija tev kopā ar sievu, labiem diviem, būs tikai pa 7 eiro. Tikai tev un sievē. Mm-hmm. No. Jā, un šeit sākās vienkārši atkal pārdošana, darīgas lēkšanas aplis. Vienkārši cilvēks jau šobrīd tērē naudu. Viņš jau tērē. Viņas uzņēmumiem, ar uzņēmumiem jūs esat notirgojuši savu kaut kādu šo programmu. Ja? Kā kā to un tas ir tā kā pasākums? Ja? Komandu dalītājs tādā izēkās. Jā, vai esi jūs esat notirgojuši? Un tagad jūs viņus notrigojuši, jūs liekat klāt nākamo produktu. Tagad jūs ieiet Narvesenā, nopirkt kolu, jums varbūt karsta mēzi? Hotdog. Hotdog vai kaut ko parasti tur piedāvā papildus, ne? Tagad jūs ieiet statuēlā, ne, bet cirkulī liep degvielu, jums varbūt šķiltēls, o, es pat teroristi izskatos. Tas ir stulbākais produkts, ko tirgot klāt benzīnu ielējiem. Šīlē degvielu man iedod prasa šķiltās. Tā reāli gadās? Jā. Es zinu, ka bija vēl prasīt pēc tā kā cigaretes, tad tā kā logas, ka tev vajadzētu par pēcīnu. Jā, viņi tur viss kaut ko, un tiem šiem te apsēliem, viņiem vienmēr ir, nu, ka ir atsevišķi stratēģijas, tieši pieņas mums snikeru vai konkrētu produktu kaut kā, ko viņi tur virz, bet arī mūsu gadījumā. Tu pārdevi aplikāciju, klausies, es tāpēc esam aizmirst, mums ir šobrīd ģimenes komplekts. Un ja tev parasti tas maksātu, ģimenes kompleks tev maksātu 240 eiro gadā, tad tagad mums ir ģimenes kompleks ir 7 eiro mēnesī, kas reiz 12, tie būs kaut kādi 84 eiro gadā. Jo, ja tu pēc gan sev, gan sievietu aplikāciju, tie būs, tev būs atlaidi kaut kādi ap 160 eiro atlaidi. Tu domājies, ko tu ar šo naudu izdarīt? Nu, come on, 160 eiro kaut ietaupi. Tur aiziet rasā mēnesi, jūs varat tur rasā mēnesi, jūs uz maksimu varat ietas jau. Tas ir aplikācijas, tikai tu sākot ietaupi. Meitiņa matemātika. Šis strādā, šis matemātika. Nu, jūs tam neticiesiet, kamēr jūs tam nepamēģināsiet. Pamēģiniet, tāpēc ir pārdošanā. No šī stratēģija, kas ir domāt tādiem projektiem, kurus mēs pat tiešo cilvēkiem pārdodam. Nezinu, vai tā aplikācija tur maksās vai nemaksās, to konceptu es nezinu, bet tā doma šajā, ka mums ir augstākā cena, mums ir zemākā cena, un mums ir ietaupījums. Un viņš vienmēr strādā. Un kas notiek, ja šajā brīdī cilvēks pasaka nē, tad viņš nepasaka šim darījumam, pēdējiem. Viņš nepasaka nē tam, ko viņš nopirds. Restīju. Vai nē, nu, man tomēr sieva, nu, mums ģimē pietiks viena aplikācija. Viss kārtībā. Paliek tā viens produkts par 5 eiro. Viss, to jau viņš ir nopirds. Ja šajā gadījumā, ka esošiem klientam es varu piedāvāt arī ģimenes bonus. Kas ir ģimenes bonus? Nu, tas ir tāds, un šitāds jātāk. Ok. Un vienmēr atvaramies uz pozitīvas nots. Jākam, tad apsēdus par kļūšanu par mūsu klientu. Jā, ja ir kādi jautājumi, bez kautrēšanās, ir mans numurs, kādreiz kaut kas, ja aplikācija neizstrādā, kā jau vienmēr, ja tad droši var zvanīt man. Ja kaut kas karās augšā, nekautrējies, droši zvani man, tā kā es esmu tavs konsultants, tu esi mans klients, var zvanīt no 24 stundas dienaktī, izņemot to laiku, kad es guļu. Ok? Lai forši dienu. Bam. Ja vienmēr radam kaut kādu to uzticību, nevis ātri notrigojam un tagad prom, zin, tas tā jauno pārdevēju tādu kļūdu, tas adrenalīns tāds, ka kaut kādu pilspalu aizmirst, somu aizmirst pie klienta galvēs, ka ir tas līgums noslēgts un tad tirnam akšķiet. Bet tā nebēdamies to klientu. Viņam jājūtas ir droši, mums jājūtas tā, ka viņam viss ir skaidrs. Bet viss saprat, kā to aplikāciju lietot. Ja vajadzīgs, palīdzam tur uzzinas lietu kaut ko. Ja tās mazās lietas, jo es tev parādīju, ka viss izdarīt, ja tev viņa ērti darbojas,
tu iesi viņam pirtī, ko viņam stāstīs? Jo vēči, kruču, man tagad ir tāda aplikācija. Tāda, reku, es jums ieviešu savu affiliate linku, varat arī stainis lietē. Un tu jau tālāk esi mana produkta misija, tu tālāk kā misionāri darbojas, skaidro to produktu. Bet ja es tev būšu vienkārši ātri uzceps kaut kur, ātri kaut ko ielādējis, pat neielādējis aplikāciju, iedos kaut bukletu, nu tu nekad viņam neies, nekad pirtī. Līdz ar to tās ekstra 5, 7, 10, ja nepieciešams pusstunda, mums neko no dzīves neatņems. Kaut ko uzvinslēt, kaut ko izskaidrot, kaut ko parādīt. Bet tas var ļoti nospēlēt pēc uz rekomendācijām. Arī jūs esat pirtī pieņemsim ar citām Mārtiņa meitnēm. Hei, man te bija tās lisīs, viņš tur stāstīja, ka mums tur tāds hakatons. Tagad reku, jūs arī varat tur. Cilvēks viņi runās savā starpā. Jā. Šis var atgādināt, kad bija stāstījis par to, ka liels uzņēmums ir normāli čakarēt, mazākus labāk nē. Un tas, ka mazākiem piedāvāt par brīvu vai ar mazākām summām, tā kā, un ja viņiem patīk tas produkts, tur jau tā labā lieta, tik un tāda bija rekomendācijas. Plus, ja viņi nevarēs samaksāt citu, varbūt varēs, viņi tieši tiem arī varbūt ieteikt. Loģiski, ne pa tiem maziem sarāk kā sevi, kā ņem, kā piemēru, bet bez maksas neko nevajadzētu dot nevienam. Bez maksas cilvēki nenovērtē neko. Piemēram, šādi apmācību kursu. Ergo, tas ir apmācības, kurš es tirgoju Ergo šīs tā. Nu, tur vēl otra daļa klāt, viņi par to maksā reāli piķi. Nu, tā kā pietiekami daudz par to maksā. Bet, ja es to darītu viņiem bez maksas, nu, jā, nu, tur kaut kas jā, kaut kas nē, kaut kur jā, tā. Līdz ar to nekad nestrādājot bez maksas. 5 eiro, 10 eiro, 100 eiro, vienmēr novērtējiet, jebkuru kustību, kur jūs darat. Jūs tā ieliekat iekšā savu darbu, savu laiku, savu enerģiju. Arī man par to, ka es šeit esmu izrādājis, ka man samaksās. Nopietni, es mums nezināju. Jā, nu tur degvēl senāks, bet pats fakts kā tāds patīkam. Nu tā kā, es arī būtu bez maksas atbrauc, bet tas ir savādāk, ko tu zini, ka tev par to kaut ko ir iedod. Nu kaut kāds burkāni iedod vai kaut ko, un tas ir patīkam. Līdz ar to nekad nedodam neko tur. Nu ja ir kaut kāda, pieņemsim, jūs esat izdomājuši, ka tagad mana produktam būs akcija, kuras tad visiem vai kaut kādiem iedod viņu tur testē. Tas ir tāds kaut kāds akcijas periods, kad ir kaut kāds tur, nu kaut kas ar mērķi, kaut kādu, ka nevis savādāk no manī neņem tikai paņemiet patestēju, bet ir kaut kāda konkrēta akcija, kad tu iedod testēt, bet sam tu dabū kaut līdzi, kuriem tu var strādāt pēc tam tad. Jā. Es biju domājis, ka tā piemēram ir saistībā ar praktikantiem, ja principā pašā sākumā, kur tam nav tās pieredzes, ko varētu pārdot, varbūt vienkārši tā prasība ir ļoti mazām summām labāk. Tātad, vēlreiz jau tā? Šajā situācijā, es bildoju par folijos, man liek uzbūt par folijo, visādām lietām, ko esmu filmējis, ko esmu darījis, lai pēc tam varētu parādīt arī klientam, lai zinātu, ko var sabēdīt. Un šādā gadījumā vai man aiziet tik un tā prasīt, darbūt kaut kādu mazu naudu, vienkārši pateikt, ka ok, es varu šitošu par brīvu. Nekad neko brīvu nedari. Tev ir portfolio, tev jau ir darbi. Tas nekas, ka tu esi iespējams taisījis čomam bez maksas, tur nofilmējis kaut ko, tur no, tam nav nozīmes. Tev portfolio. Cilvēki nepērk, bet ja mani vajadzētu video, un es redzu, cik viņas labi uztaisīs, man ir vienalga, nu, tā kā tu, tev ir 5 gadi vai 20 vai 200 gadi. Vienalga, tu taisi šādā kvalitātē šādas video. Viņi maksā tik un tik un tik. Vienkārši tā doma. Savā vērtībā, tu šobrīd jau esi, tu pat nevar iedomāties, es arī tirgoju video. Gribu parādīšu video? Lai mēs vēl tirgojam. Covid laikā mani uzaicināja sporta klubs F1. Es viņam vadīju apmācības. Ko? Nekā šo visu skaitā liekas. Pagās, ka tas ir vienkārši atkal. Frikals. Jā. Nē, F1, es ņem mācīju pārdošanas apmācības, kur viņi man prasa, nu viņi tur meklē kaut kādu, kas viņi tur var uzsumāt kaut promo video. Es saku, mēs arī to darām. Es nekad nebiju filmējis video. Es prasa, cik maksā, es saku 500 eiro. Par vienu video? Jā. Man viņa viņš saka, kāds tas video sapratīšu, kā normāli jāpasa naudu, tad... Covid laikā? Jā. Vakar gads.
Es man liekas, ka te patās ņem jābūt ir. Tāpēc tuliņ jābūs. Nē, tas daudz video vairs nav. Nē, tas varētu būt viens no pirmajiem. Ok, arī kur aiziet. 8 video darbā. Jā. Labs, ne? Ir Adobe Rush. Viss. 500 eiro. Jā. Nu, es uzrunāju vairāk viņus, bet tu pats zini, cik daudz jāiegūt darbs, lai šādi tu saliktu. Tas aizņem tur pusstundu, safilmēt dažādos rakursos, safilmēt to studiju viņiem. Dēļ tur tāds video, jā, mēs kā tik tur līdz beigām. Tas bija uz pašām beigām. Good luck, dod ziņu. Dod ziņu, ceram sulti naudu. Viņa zonas. Nu es tā parasti, nezinu, tāds sākās, tur tāds sākās. Nu, palīdām, viņi tur visi viņi tur vienādi ir. Nu, tādus un visu. Un viņš ir tā programmē? Jā. 500. Es varēju saku, uzņēmiem ir nauda. Nevajag... Iedomājies viņiem. Jūs šobrīd arī to darat ar telefonu, kvalitāt tur ir anormāli. Es pieļauju domāju, ka nu, tās lietas, kuras tu māki šeit izdarīt, un tās animācijas, kā ar sutrumāk salikt, ir nu, tur galvu reibinošas, kā saka, ja? Tev jau ir tas marketings, ja pārdošana, kā tu tajā sarunā ietirgo viņam. Tas produkts vienmēr, tagad tu pārdod, ir divas naudas. Tu sāc filmēt kaut ko, vienmēr ņem avansu. Vienmēr. Sarāk tu uzfilmējis, un teiks, man nepatīk. Un tad ir paņemts avansu. Un tu pat nevar iedomāties. Tev, nu tu pieņemsim, es nozars profesionāls, tev šādi te savu apriņotu acu liekas, ka tas nekas traks nav. Ar tādam uzņēmumu īpašniekam, wow, tur būti kaut kādu izlietas, tur kaut kas, ja? Viņš nezin, ka to Adobe Rush, tad tā kā izvēlēs tur visas pēc kārtas, kāds tu grib, nu tās animācijas visas, ja? Viņas likās tā kā, wow! Un, ja godīgi video arī nav nemaz tik slikts, priekš tādu tur, pieņemsim, Facebook raksta, tur normāls video. Ja, bet, nu, viņi laid viņu tā sponsorēt, viens mērķis bija parādīt, kādu ir, ko viņu zālē var darīt, jo viņam pēc pieraksts varēja iet uz to zāli tajā Covid laikā un tur nu, darbojās. Īpaši tādos brīžos, kad pēc Covidā visi zāles aiztais ir cieti. Viņi taču ir izmisuši. Viņi ir gatavi jebkādām idejām. Un tev ir jānāk, nevis tu esi video operators, bet tu viņam risini kaut kādu problēmu. Ko tas tavs video viņam beigās atnesīs, cik daudz cilvēku varēs redzēt to video, kā parasti ir klājies tajam video, jo mums, nu, izdomā stāsts. Tur mums bija čoms, ka mēs tur uzfilmējam riepu servisam, ja? Viņam jau pirmajās trijās nedēļās atnāca tur kaut vai 7 klienti no rīta, tur 4 vakarā un tā tālāk, tā tālāk, tā tālāk. Ja? Šis ir tās, ko tu cilvēkam tirgo, kāpēc viņam vajag nopirkt to pakalpojumu. Pats tas produkts, nu tas tā parās, ka notargot šo te produktam nav nozīmes. Sellerim ir nozīmes, tev ir nozīme, kā tu viņam sello. Un tā ir atšķirība, kāpēc mēs ir tie video filmētāji, kur ir vairāk kaut ko notirgo, vai mazāk. Opcijas visiem ir vienādi. Es pieļauju domu, ka tu spēj uztaisīt tādu pašu video, es pieļauju domu, ka tu visu uzsumēt arī, nezinu, tur Gustavo video klipu smuku. Pareizi, kur tev vajag aparatūri, ja? Un viss. Pārējās fīčs, nu, dušēn, ko tu salik kopā, ar ko tev, nu, es ticamāk, tu māki. Bet pats tas, ka tu ar to pārliecību stāsti, ko tās video, kāds viņš būs. Jā, kāds iegūmums ir tam cilvēkam. Vizuāls, iedomājies, ka mēs vienkārši uzstāsti, klausies, mēs varam darīt vēl tur. Tur mēs brauksim no mašīnas, tā filmēsim, tur mēs darīsim to. Tas čelas jau, bļā, viens reāli, tur mums mašīna iesaistīt, tur filmēsies tas, un tur viņš jau ir nopircis to video. Nu, pat video filmēšana, nu tad sākās tavs kaprīzes. Nu, jā, nu šeit mums vajadzēs vēl īrēt to. To es rakstu lāt jūs reiķinam, to mēs ir jūs
tas būs vēl tomēr nedēļa garāk, nu, tur, jo tu esi nutirgojis. Tagad tā kā, tu esi karels, tu esi tā kā mākslinieks, tā kā, tu, mēs nevaram visu tas teikt. Jo, nu, kā tu, tā ir māksla, kā nekā. Labais! Yes! Forši! Questions par šo? Man liekas, šeit jābūt vēl vienai lietai klāt. To viņu pastīšanas. Varam patīt šādi spriekš, tu var viņu atslēgt. Yes. Cik ilgi nedarbojies pārdošana? No 2008. 2008. Kas ir? Sūdīgi? Nu nebija jau dzimis? Nē, nē. Nu kāds? Nē, nu ir... Man vispār liekas, ka visi, kas ir dzimuši pēc 1990, ir tā kā super maziņa. Man māsa dzimusi korā 94. Ja tagad būs, ja tagad braucu pie viņas Vācijas ciemos, ja 30 gadi paliek. Es atceros, ka es ar čomu viņai vēl klasesbiedriem trešajā klasē pirku šņābi viņiem. Tas tā kā viņai, viņi tā kā trešajā klasē mācās, viņi maziņi, tagad tricās, jau iesim. Bet labi, šiem video esam vienkārši ātri cauri. Ja mums ir vēl laiks, ja, pusstundi ir. Disk test. Cik tu esi gatavs, okay. Kuriem gribēs, kur gribēs tie ir palikt pēdējus. Līdz, kamēr norunāšu, līdz nav vai kādi, ja? Ok, disk test, tas nav mans izdomās, tas ir, varat atrast ar informāciju noteikti viņa internetā, tas ir kā noteikt personības tipu un kā saprast, kā ar kādu cilvēku runāt. Jo ir dažādi personības tipi, un tā, ka mēs zinām šos te tipiņus, tad mums ir vieglāk viņiem komunicēt un runāt. Es tie mums ir četri tipi, ir D, kas ir drivers, iekarotājs, Putins, Hitlers, Chingis Khans, Trumps, Macrons, James, Kobe, Messi, Francijas, MLS, Macrons, Francijas prezidents. Tad ir dzelpenie tipāži, kas ir dzīves baudītāji. Tad ir tiem, kuriem interesē drošība, un tad ir tiem, kas ir ģēni. Un kā tas izskatās dzīvē? Vestī, mums ir D-tipa cilvēki un D-tipa klienti. Tie ir tādi tipa klienti, tad, kad jūs viņiem satiekaties, viņi vienmēr roku paspiež šādi. Vienmēr būs stingri, un vienmēr viņi būs tā pagriezt. Ja? Tā kā šeit ir ienācis, ja mēs visi esam alfa tēviņi, tad es esmu alfa tēviņš. Un, jūs, un šis te tāds cilvēks, kuram vispār nekas neinteresē. Viņš pēc tikai savu iespēju robežās, jo robežās viņiem ir tikai un vienmēr labākais. Kā jūs varat dzirdēt, ka viņš piebrauc? Un zināt, ka viņš piebrauc, jūs dzirdētu parasti, ko viņš piebrauc. Viņš nekad nepiebrauks ar Opelī vai ar, nu, ja piebrauks, tad nekad nebūs izpūtēji vai, nu, kaut kas, kad jūs dzirdat, redzat, viņiem visbiežāk drēbēs kaut kur kaut kas sarkans, nu, vismaz apenes sarkans vai kaut kas košs, krāšņs, izlacošs. Šiem cilvēkiem interesē tikai vienīgi uzvar, tā kā tikai vienīgi pirmā vieta. Ja jūs esakarēs bijuši sporta spēlēs, un šis varētu par sievietiem, tas īstās smieklīgi. Sporta spēlēs parasti ir kāda dāma, kur arī tā iekars uzpiņas, mēs spēlējam basīti, un tad ir parasti arī kāda dāma, kur spēlē basīti, kur ir vienkārši putām uz lūpām, tur krīt zemē, tur krābjās iekšā, un galvenais viņai arī uzvarēt ir. Nu tā, tur visa pietrīk, uz ir sarkana, tur, nu nedod Dievs, viņai tur vispār nav kaut atlaust nāgi, vēl kaut kas, viņi tur plosās. Tur... Kā tu? Ja. Šie cilvēki ir pašpārliecināti. Nu tā kā, nu viņiem tā kā, viņi skatās tikai globālas lietas, viņiem neinteresē kaut kāda tur, viņi pēk tikai pašu labāko. Ja tev ir, pieņemsim, aplikācija, tad, ja tu man nevar pastāstīt, kad šī ir labāka, jo ir vēl 10 citus, un kāda cita labāka, ejiet vienalga, cik viņi maksā, pat bez maksas es neņem. Bet ja ir 10 citus, un šī ir labākā, man jau nav, cik viņi maksā, es tāpat tās pērku. Naudē nekad nav nozīmes, viņa tikai pats labākais, skaistākais, bet viņi skatās tikai pa lieliem vilcēniem. Ja man, pieņemsim, ir jāsasniedz, nezinu, tur stirna buks, un man ir, nezinu, kāds skriešanas pasākums, man jābūt pirmajam, tad es visticamāk pusi pa ceļam nogāzīšu, man ir pilnīga nāga, sastīšu kājas, izrāpēšu acis, bet es jau kurā gadījumā būšu pirmais.
šmaukšos, darīšu visu, kas vajadzīgs, bet es vienmēr tikai būšu pirmais. Šie te cilvēki pasaulē ir maz. Viņi ir ļoti maz. 3% cilvēki šādi te. Tieši vēl jautā. Ļoti maz. 3% un bieži vien. Šis nav par vērtībām. Šis ir vairāk par kādu tipu. Es jau, ja tu esi, ja tu esi D-tipa cilvēks, un tev ir vērtības, pieņemsim, nogalināt cilvēku, tu būsi labākais serijveida slepkam. Tāpēc, pieņemsim, ja bērnam ir šādas iezīmes no D-tipa, ka viņš ir tur drivers, un vecāki parasti, nu, tie ir super pārhiperaktīvie, un kad viņš vienmēr grib skriet, viņš vienmēr grib būt pirmais, viņš vienmēr paņem bumbu, ja viņi iet lauku, viņa spēlējās, viņš kādi pagrūž malā, pat nošļūt lējā, un tad vecāki parasti, nu, Kalī, tu nedari tā, tālāk. Viņus nevajag apspiest, jo tā, ka viņš apspiež, viņam nāksies vienkārši sliktās lietas iekšā. Viņš nebūs tā kā labs dēvēs, kurš grib sasniegt, kas ir brauks, kas vērsts uz panākumiem, viņš būs tas, kas būs slikts. Mūsu gadījumā, ja šāds ir jūsu klients, nekādu līgumu nedodiet viņiem palasīt. Viņš ilasīs divas rindiņas, viņam sagriezīsies galva. Viņš pērk tikai labāko. Tas labākais? Aiziet pērkam. Tu nekādas detaļas, tabulas, aprēķini, piedāvājumi, divi varianti, tas viss ir fufels viņam. Vienkārši viņam vajag tikai vienu, tagad un uzreiz. Un man reikta aplikācija jau uzzinas, lai manā telefonā vakardien. Tas to jādara, jā, labi, būs tu. Nevis, nu, ziniet, mēs te varam tagad, jūs tur iesat Apple Store, tad tur Google Play, tad viņam jau vajadzētu visu sainslēt. I-tipa cilvēki, influenceri. Ne influenceri tādā paskatā, kā domāts, ir plasmas sievieti mūsē. Bet vairāk tipiskākais piemērs ir Bransons. I-tipa čalis. Tas, kuram patīk baudīt dzīvi. Šis ir tas, kuram rutīna ir lielākā nāve. Šis ir tas, kurš maina darbu, tikai tāpēc man palik garlēcīgi šeit. Ja? Viņš ir kā tāds taurenis, kurš lido no viens puķis otru puķi. Šis ir interesanti, ok, šis ir interesanti. Šis ir tas, kurš vienmēr kavē. Kāpēc? Tāpēc, ka es braucu šajiem, bet pēc tam aizvirsim solārijā, jāieskrēt, iebraucu solārijā. Tu nevar iedomāties, es satiku gati, tur vapnējās ar gati, šis man teica, ka tur baņa uzcēlas, aizbraucam pastīties, a tur, kas visi iet pirti, nu, ko aizbraucam pēc aliņa, braucu pēc aliņa, satiku, pff, nu, arī pamodos vispār tur kaut kur, ne? Nu, ir tipa cilvēks. Sociāli aktīvi, viņi vienmēr tur fotografēsies, filmēsies, runātīgi, publiski, skaļi, vienmēr kompānijas dvēsele. Excels, priekš viņiem ir arī traģēdija, jā, viņi neko nepieraksta, viss vienmēr, wow, dzīvē jābūt ir jautrē, ja tas nav jautri, tas vienkārši ir jāmet viss, jāmet ar optimisti, empātiski, sabiedriski, komunikābli. Ar smaidu vienmēr runājam, viņi nopirks no jums, viņi pirks tikai dēļ jums, tāpēc, ka tu man stāsti, tu esi forši, tu esi mans draugs, es no tevi pērku, viss ir kārtība. Šādi cilvēki ir apmēram 12%. Tad ir lielākā daļa, ir S-tipa cilvēki. Jā, stabilitātes cilvēki. Stabilitātes cilvēki mums ir virs 70% pasaulē. Un šie ir, nu, ikdienas mūsu ikdienas cilvēks. Pacietīgs, uzticams, mierīgs, konservatīvs, lojāls. Šie tie cilvēki, kuri izvērtē, atsūtiet piedāvājumu. Viņi arī viņi skatās. Viņi apskatās. Viņi dažiem svarīgi. Viņam, nu, aplikācija tagad, viņš grib pasīties šo aplikāciju, vai ir vēl divas citas tādas aplikācijas. Viņš tagad pastīsies, kura tur tā aplikācija labāk ir. O, šī ir labāk, labi. Šie ir visi iestāžu darbinieki. Viņiem visiem jābūt ir kā tādā drošībā, kā viņam interesē drošības dzīve. Tāpēc ir mašīna droša, kādu skaļu, sarkanu, nekādu nevajag. Vajag drošu, vajag lielu bagažnieku, lai vajag tiekšā suni tur. Divāni vedīsim no sievas mātas, lai var ilgt aizmugurē. Tas ļoti svarīgi. Siknas vienmēr, lai strādā, tas pats svarīgākais. Sodi punkti stāvēšana neatļautā vietā, ne, labāk mēs brauksim tālāk, atnāksim ar kājām, kāpēc kaut kur stāvēt, kaut kur nevajag, ja? Nu, bieži vien viņš varētu būt arī ar tām biksēm, kas šeit sānos, kur iekšējā rulete un nazis un skrūgrieznis, jo janu gadījumā jāpieskrūvē kaut kāds rupturis ir. Tā viņš... Vai tu jau šobrīd runāt par praktisko latvietu? Jā, šis ir reāls praktiskais latvietis. Viņam viss ir kārtībā. Viņam ir mājiņa, sētiņa, darbiņā viņš strādā skolā vai pašvaldībā vai kādā izglītības iestādē vai poliklīnikā kaut kādās tādās vietās. Viņi ir ļoti uzticami. Šis ir reāls pircējs. Tāpēc, ka I-tipāši ir kāds. Hei, es nopirku no tevī to hakatonu, to tur, bam, bam, bam.
Klausies, nākamā mēnesī man atkal jāmaksā, bļāvis, es nopirku biļetes uz Dr. Dre koncertu, pēcam aizmirst par tevi, viņam ir cits interests, viņam tā uzmanība pazūd ik par 10 minūtēm. Viņš nav vispār mūsu klients, viņš ir foršs, viņš ir foršs, ja komandā tāds ir, ja tāds ir kā tirgotājs labi, kā klients super sūdīgi, tādi I-tipāži. S-tips ir reāls klients. Viņi ir konservatīvi, viņi domā, bet viņš jau maksā, viņš pieņem lēmumu, viņš nepārdomā, viņš turpinās maksāt to aplikāciju katru mēnesi, 5 eiro, viņš tur to dara un tā tā. Un tad ir C-tips. C-tips ir ģēnī. Ko? Nu, ģēnī šie tie cilvēki, kuri tā, ka tu viņam parādīs savu aplikāciju, viņš tev uzklausīs. Un pēc dienas atnāks ar analīzi, kur viņš būs salīdzinājis šo ar vēl vienu un vēl trešo aplikāciju, un viņš izvērtēs un tev izstāstīs, kāpēc tev aplikācija ir labāka nekā visi pārējās. Viņš būs izanalizējis. Šie cilvēki parasti ir visi mūziķi, šauras niša speciālisti, mākslinieki, mūziķi, doktori, bakteri un viss kaut kas tam vienzīgs. Tie, kas rokās dziļi vienā konkrētā nišā. Viņiem runā tikai par detaļām. Viņš tev čakarēs ārā par visu kaut kur, bet šis ir tas, kurš arī kurš pieņems lēmumu ļoti lēnām, bet ja viņš viņu pieņems, viņš nekad no tiem no tevi nešķirsies. Viņš ir analītisks, detaļām, aplikācija, ok, to tur tas spiežās tā, divreiz kaut kas, tā, tur tā, tur tas, tur tā, tur papā, SQL, tur tur viss zinās. Sistemātisks, pacietīgs, uzticīgs, samērīgs, kritisks un racionāls. Ja, tā kā šie te cilvēki ir salīdzinoši maz. Tad mēs viņam runājam precīzi, pacietīgi un viņam mums ir nepieciešams ļaut viņam izteikt savus viedokļus un savus redzējumus, kur viņš būs jau izanalizējis, pastījies un tā. Šis ir pēc cilvēka tipāža. Es tādā beigā reti cārtu un aizskaitu cārtu, tad tā informācija paliks. Iesaku, ir arī diska tests var internetā atrast un saprast, kas tu esi par cilvēku. Mācam diska testu, jā. Ko? Diska testu. Jā. Nē, tu tagad prasi? Jū. Nē. Nu, viņš ir jāpild onlainā, un mēs ticamāk, ka man nav viņš tādā veida līdzis. Es viņu pamēģināšu jums atsūtīt, un tad jūs paši varēsiet aizpildīt, un es pats varēšu viņu iztulkot. Bet restīvi, cilvēkam ir tev piemīt, jūs pat varbūt tās neliekāt, bet cilvēkam piemīt divas čaudnes. Tā kā tev ir, tu nevar būt viens tipāžiņš, tu esi tā kā divi piemīt. D, I, kas ir drivers un influencers. Un tad tas tests parāda, kāds kļūst stresa situācijā. Un šādi te testi parasti liek pildīt, tad, kad tu nu, ļoti daudz uzņēmi, ka pieņem darbinieks, liek viņu pildīt. Jo ir enagramma, ziniet enagramma, ja? Tas ir, enagramma ir, šis ir vienkārši, vai enagramma ir 8-9, ja? Šis ir vienkārši 4, tu uzreiz parādu, vieglāk aizpildams. Un tagad pieņem pieņemsim darbā, ļoti daudz jaunieši, kurš saka, es gribu būt armīnieks, ja būs zaudāts. Viņam tā kā ikdienā baigā drosme, a stresa situācijā. Viņam tas D nokrīt, nu, restīvi, tur ir tāda skala, kur tev ikdienā, pieņemsim, tu domā, to D baigi augšā, tu esi baigais drivers, bet tad, kad ir stresa situācija, tev ir tikai mīnus vajadzēt. Tas nozīmē, ka tu vienkārši paliec kā mīksters. Tas nozīmē, ka reāli, tad, ka tev būs tavu varonību, tagad tu tagad tiek tu šaut, un tagad tev būs tiešām orks tur priekšā, būs viņš jānolaiž no kātiem. Un tad tu vienkārši nu, arī armijā to neņem pēc tā, tu esi tu kā. Tu nevar, tu esi stresa nenoturīgs. Un tādā pēc tā testu var pateikt. Kā mainās tavas vērtības, kā mainās tavas stresā, kāds tu esi, jo būtu jābūt tā, ka ja tu esi pieņemsim influencers, ka tu baigi patīk baudīt dzīvi, bet stresa un spriedzes apstākļos, ka tu paceļās uz augšu pieņemsim drošību. Nu, kas ir normāli, tu tā baudi dzīvi, bet tagad kaut kas notiek slikts ar to, tomēr tā drošība ir nu, svarīgāka. Tur ģimene, tur labklājība, vispārējās lietas. Un tā, un tas pieņemsim, palīdz pieņemt lēmumus, ja tev jāpieņem lēmumus. Kas varētu būt, nezinu, tur riskants, tad tu tomēr pieturēsies pie drošības un varbūt tās mazākas peļņas, bet nebūs tik riskants. Aptunējies gan. Yes. Nu viss. Kas tu tev? Tas ir tas, ko mēs jau izrunājām, tie paši 5 soļi. Bet tev viņš ir tur... Jā, bet... Viņa vajadzēja arī kādā? Rekur tas pats vienkārt lājās, paldies, ka zvana, bet nu, tas pats vēlreiz telefonu zvans. Kāds tips tu esi pat bīt? Jā, kāds tips esi? ID. ID? ID. Un baigi nekrītās stresā, ID. Viņš tā patās paliek. Influence. Tā patās, ja pieņemsim ir karš, stress, tā patās galvenais baudīt dzīvi, arī es tiroķi rokās.
Nu, tas tās tikai bija. Tas ir mēģā puļķītas kloķi. Jā, jā, šis vēl drusiņi, bet es atsūtīšu to testu, viņš ir... Nu, ir jums tagad laiks 10 minūtes pildīt? Varbūt mēs pēc tam ar viņu izpildīt. Nu, kas tā vēl ir ieplānāts? Viss. Viss? Jā. A, kas mums jātad divu nedēļu tur būs? O, kas man jātad? Arī. Arī. Kas ir? Kā es esmu zināt? Man nebija nekādu, kas... Man bija kaut kas jums jāatdod? Pagājās kaut no komentās. Kur ir ārsts viņas vārds? Viņš ir zvanāt, viņš tikai nerunāt. Nu, čau, esi. Es domāju, šo visu. Čau, jā. Paldies, tāds es pieņem būs mocinājums, un jau smadzēs par šo laiku, domāju. Zēj, visu. Jā, labi, laikam. Viņi jau prasa... Dīvi, paldies, tāds. Viņi jau prasa mājasdarbu, un divas nedēļas. Jā. Mēs jau runājām noliet arī no rīta. Viņam ir vēl divas nedēļas, un nākšajā sadarbdienā, kad ir jāatskaitās par izdarītiem darbiem. Bet, es domāju, mēs to vēl arī mācījuši, ka vēl arī kursu parādāt, kādu tām zināšanām, ko tu piederīgi, ko mēs varam izdarīt, nu, ko viņi pārkomentēt mājasdarbos. Ja viņas tev varbūt ir vēl kaut kas, ko tev prāt, kas tur kaut kāds varbūt, ka vispusīgākas lietas no sēdus, ka mēs runājam par value proposition, lai dažiem no viņiem, lai uztaisa, ko mēs vēl runājam no rīta. Piedāvājums no viņas bija jāiztaisa. Tas ir kāds mazs, bet jūs taču saprotu, ka tas un tas un tas, tas un tas un tas, kā es jums teicu, un tad mērķis un tam zvanām ir sazīt, un tas varbūt. Un tad vienkārši jā, vai klāt, ja tas par savu produktu ir tā doma, kur tu esi, pēc tā konceptu. Es nebija gatavies, man ir tanka momentu, pa divā nedēļā, man tagad ir, es jau sārks pilnīgi, nezinu, ko darīt. Nē, es domāju, viss kārtībā, tad no jāsprings, jo tu jau dalījies ar zināšanām un tos projekts mēs vēl izdomāsim viņam, ko izdarīt. Jo vienkārši ir katrs mazliet atšķirīt, un projekts projekts arī viņiem dažādos posmos. Bet, nu, galvenais, es domāju, gribētos, lai viņi kaut ko tieši izdara pie sales, lai viņi mums sazvanās, mēģina tās idejas kaut kā reālā validēt. Es domāju, tas būtu drosmīgākais, ko varētu darīt. Nu, es zvanīju būtu pats labākais. Tikai tiešām apzinīju, ko es 30 cilvēks, Jā, yeah, bet nu, tas ir jā, tas ir tas, kam skaitam ir jābūt, tur nu, 30 ir, 50 ir okei, okay, bet nu, 50 prasīs jums divas dienas, kas ir tāds, ja tur ir kaut sarums, tas, nu, ja tas nav vienīgais, ko jūs darat, no 10 zvani ir aptiņa stunda, tas ir vēl 6-7 minūtes vien apmanāties, 50 ir pārādās 5 stundas, ko apmanāties, un tad jūs no tā varat izvilkt kaut kādā ārā, statistika, kas no tā strādā, kas no tā nestrādā. Un tā kā jautājums, kam zvanīt? Jā, viņš ir kam zvanīt? Nu, tas ir tikai viena no dienām atvēlētā, kas ir kam zvanīt. Jā, tā ir atsīt diena. Jā. Savietojamies, diena normāli nozvedāmies, saprotam. Kaut vien nav tēstumā tev. Jā, tie ir uzņēmumi, tur pašiņā tie ir visi kaut kādā, tur ir maksimāli pieejamā publiskā informācija. LinkedIn's. Nu, ar tikai atrašanās arī. Ja tās ir kaut kādas privāta personas, nezinu, tur aplikācija ir vēl kaut kas, nezinu, ka tur tas produkts ir privāta personām, ja uzņēmē. Jā, personām. Privāta? Nu, tad ir, nu, jā, nu, tur... Zvanu mammai, saka, vai savu visu draudzi numurs? Nu, jā, nē, droši vien ir arī var. Ar jau. Jebkā. Jebkā, no parausti kontaktam tā ir vesela zināt. Zināt, kur viņi ģenerēt un kur viņi, kā ir viņi strādāt. Jau, kā atradīšu? Tad, nav mēs pārējiem, kā jums liekas doma?